Tātad lūdzā individuālais protests, miermīlīgs, atbrauca policija, prasa datus. Čau! Atbrauca policija. Kā tu domā, kāpēc atbrauca policija? Mēs esam Ludzā, vai ne? Ludzā atrodamies. Senākā Latvijas pilsēta. Atbrauca policija. Kas būs tagad? Šī loterija ir bīstama par Viking loteriju vai par kādu loteriju? Par Latloto. Jā, jā, jā. Dīvaini. Darīt mums, kā atnācām par loteriju parunāt, ka tā ir bīstama loterija, bet nu atbrauca cilvēki, kas mums sargā, kaut kādus dokumentus mums prasa, kā mēs Ludzā varētu kādam kaut ko sliktu nodarīt, ļoti, ļoti dīvaini. Nofilmē, paturi manu kameru. Tā, redzētu. Čau, čau visiem. Es šodien no rīta uztaisīju sev kroni no folija papīrīša. Un vienkārši nolēmu Ludzā savā dzimtajā pilsētā iziet un pateikt, ka mans kronis nav īsts. Nu, vienkārši šis teksts kronis nav īsts. Un tagad man par šo tekstu laikam būs jāraksta paskaidrojums. Jo droši vien policija neticēs, kā mans kronis nav īsts. Jā. Ļoti laikam smiesies policijas priekšnieki par manu paskaidrojumu. Es esmu skolotāja, rakstīt es protu ļoti labi. Sacerējumus visādas protu rakstīt ļoti labi. Un visu kaut ko protu rakstīt ļoti labi. Nu, palītās valsts vīri laikam mani. Taujās prasīs man visu kaut ko, kādas pretenzijas būs. Tāda ir mums tagad situācija pašreiz. Jā. Tā. Tā kā Ludza arī atbalsta, piedalās kaut kāda, Ludza nav kaut kāda provinciāla pilsēta. Ludza ir cilvēki, kas kaut ko domā, kam ir savs viedoklis, kas māk uztaisīt folija kroni un nemelo, ka tas kronis nav īsts, vai ne? Nav ko... Kam šeit var pieprasīties? Jā! Kārtības sargi ir klāt, protams, bez maskām, bet, nu, elpot, nu, te reāli mēs cilvēku saprotam, viņiem ir jāstrādā. Rīgas draugi prasa noskaidrot, kāpēc iemesli, kāpēc viņus policija piekasās. Es zinu, ka policija drīkst piekasīties, ja nu gadījumā mēs atgādinām kādu noziedznieku. Nu, piemēram, viņu meklē tur par slepkavību, par zākšanu. Tā kā pilnīgi iespējams, ka es atgādinu kādu noziedznieku. Un... Tādas lietas jau kas interesantas notiek. Filmē mani uz policijas. Jā. Vienkārši stāvam uz ielas, tāpat nav Ludzas pilsētas doma. Mēs esam netālu pie Ludzas poliklīnikas. Jā, katram cilvēkam ir tiesības uz savu viedokli, nekādu pretenziju. Es tagad esmu tikai pār savu individuālo protestu. Tā.
forši, vai ne? Vispār nākamā nedēļa 14. datumā Ludzā būs pilsētas svētki. Ludzā ir visvecākā pilsēta Latvijā. Ludzē ir gandrīz 850 gadi. 840, tagad es precīzi to skaitli neatceros. Ludzā ir brīnišķīgs pilskalns, kas patiesībā piederēja, tas ir ļoti interesanti, Stefanam Batoram, tas ir Ivana Bargā galvenajam pretiniekam, to ļoti reti, kurš zina, atbrauc uz Ludzu un visi skatās, ka ir ļoti skaists pilskalns, bet nezina pilskalna vēsturi. Vēl mums Ludzā ir daudz ezeru, vispār Ludza ir tāda kā ļoti, ļoti forša pilsēta, kur var atpūsties vasarā. Brauciet uz Ludzu, brauciet atpūsties. Uz ārzemēm izskatās, ka mēs ilgi vēl netiksim. Būs jāatpūšas tepat vien mūsu dzimtajā valstī. Un tas nav nemaz tik slikti. Atpūtīsimies Latvijā, tāpēc es aicinu braukt uz Ludzu. Mums Ludzā ir vispieklājīgākā policija. Mums Ludzā ir visatsaucīgākie cilvēki. Mums ir kolosālas viesnīcas. Un nākamā nedēļa ir Ludzas pilsētas svētki. Svinēsim kopā, priecāsimies, jā. Taisīsim sev visādas maskas. Taisīsim, kā es, piemēram, šodien. Es esmu vienkārši svētku noskaņās. Es esmu svētku noskaņās. Bet varbūt policija nepiekrīt man. Dīvaini būtu, kāpēc, lai policija man nepiekristu. Bet, nu, redzēs. Tā kā lūk, tā. Tā, es pafilmēšu. Nejauši šodien satiku šeit arī Ludzā Viktoriju. Pilnīgi nejauši mēs satikāmies uz vienas ielas. Tā var gadīties, jo Ludza tomēr ir maziņa pilsēta. Un šeit var satikties viens ar otru nejauši uz ielas, vai ne? Jā, protams. Par kādu loteriju tu stāsti? Nu, tas bija gan Latlotā, gan Bingo. Jā, nu ir bīstamas tās loterijas, jo parasti... Jā, tas ievelk, un tad tu gribi vēl, un tad sanāk, ka visa ģimenes nauda aiziet tikai tām loterijām, tas ir ļoti bīstami. Nu jā, tā ir tām loterijām, jā. Jā, tas ir ļoti bīstami. Ar tām loterijām ir arī dzirdēts, ka parasti loterijās vinnē tas, kas organizē loterijas, jā, vai ne? Jā, mēs arī esam dzirdējuši šo... Nu, redz kā. Tā, es arī piekrītu, ka loterijas ir bīstamas. Ievelk azarts. Azarts ir narkotika. Azarts tā ir narkotika. Varbūt internetā spēlē, bet tad ir pamaz to jau klātienē. Pasarga Dievs, pēc tam tu ej un durties ar kaut kādām adatu jau ņem rokā. Adatu ņem rokā. Adrenalīna. Tā ir, jā. Tā kā mums ir daudz tev liek cirsniņas, daudz atbalstītāju, daudz atbalstam. Tā joprojām policija, protams, te kaut ko te mēģina darīt, atbrauca stāv, prasa. Ludzā ar tiem protestu, nevis protestu, bet individuālā improvizācija. Mēs esam individuālajā improvizācijā. Nav pieraduši. Nezinu, ka tas vispār pat nav nekādā veidā likumā aprakstīts. Tev taču neviens neaizturēj. Ej! Jā. Nē, bet plāko tu paņem. Ej. Labi. Un varbūt iespējams ar mani gribēs iepazīties divi skaisti vīrieši. Nu, tak varbūt jūs pie manis pienāciet klāt. Nu, jūs tādi simpātiski vīrieši esat. Es nesaprotu, kāpēc es pievēru jūsu uzmanību, esmu pievēru. Es taču neko tādu nedaru. Neko. Tas ir stāvāt, kad plakās piepratī poliklīnika. Cilvēkiem ir pretenzijas piezvanījā. Ah, jā. Tāpēc, ka neviens nestaucis.
Mēs gribam būt paskaidrojumu uz pieņu, kāpēc jūs pagājāt? Mēs pieņemsim paskaidrojumu, jūs būsim brīvi. Nu, mans paskaidrums, tad tas atļaujiet, ja es nobildēšu, ne jūs te savu plakātu. Tad man ir plakāts Korona nienastajašē. Ja redzat, man ir kronis uztaisīts tāds no folija. Lieta tāda, ka 14. Datumā Ludzā būs pilsētas svētki. Es esmu svētku noskaņās un aicinu visus piedalīties pilsētas svētkos. Es sev esmu sagatavojusi kroni, un, bet lai nemaldinātu cilvēkus, es uzrakstīju, ka kronis nav īsts. Ka kronis nav īsts. Un attiecīgi tas tavu. Mierīgi, es domāju, ka es nevienam netraucēju. Es to un paskatījām ar pierakstīšu. A kādu likumu es neievēroju? Ko es tā? Jūs bijāt trietā? Nē, mēs nejauši satikām. Es saku, mēs atbraucam, kad bijām jūs trietā. Es saku, nejauši, kad katrs atnācām, kad pats atnācāts pa savu. Nejauši. Pilsēta maziņa. O to man priekš materiāla, ja tas būs uzsākta lietvedība. Jā, to lietvedība. Ja tiks uzsākta, es saku. Ja tiks uzsākta, jā, vai. Jā, es vēl to noskaidros. Vai ir kaut tas pārkāp? Varbūt jūs mani, varbūt es ar jums uz iecirkni neaizbraukšu. Neiebilstat? Ko jūs iecirkni gribat? Nu, es nezinu. Sari, tu sakat, ka beigsiet piketuši. Es jau sen būtu prom. Vienkārši es ar jums gribu parunāt arī. Jūs ļoti pieklājīgi cilvēki esat skaisti. Vēl tu uz iecirkni brauks? Nu, jā, vedīsiet. Nu, jā, brauksiet. Nu, protams, ka braukšu. Mēs neko, iecirkni pieņemsim no paskaidrojumu. Nu, es iecirknī to pašu jums stāstīšu. Taču to pašu jums stāstīšu. Nu, kādu problēmu? Skaisti. Es piesprādzēšos, jā? Jā, jā. Taču ir šitas viss. Man maskas nav līdzi. Kā būs? Maskas tam man nav. Man nav maskas līdzi. Tagad es braucu Ludzas policijas mašīnā. Ļoti ērta, ļoti forši, ļoti jauki vīrieši, pieklājīgi. Nekādu man pretenziju pret viņiem nav. Viņi pilda savu pienākumu. Gods godam. Nezinu, kāpēc varētu rasties pret mani kaut kādi jautājumi, bet es nekad neesmu bijusi policijas iecirknī, nekad. Tā kā, dārgie draugi, turiet par mani īkšķus, kaut kas ļoti nebijis manā dzīvē tagad notiks. Jā. Maskas man nav, ko es tagad taču ir masku laiks, masku balle, viss kaut kas tāds. Nu, redzēs, kā būs. Kaut kā mēs braucam ne uz policijas pusi. Policijas. Ja? Jā? Labi. Ievedīsiet vēl mani kaut kur mežā, atstāsiet? Nē, esmu stādis vēri. Es taču vispār neviena vārda neesmu pateikusi par jums sliktu, ko jūs. Es ļoti cienu šo grūto darbu šajos trakajos laikos. Tagad mēs tieši braucam manai skolai bijušai, ir uzbūvēts baseins Ludzā, bet kā baseinu uzbūvēja, tā uzlika Covid un tā šajā baseinā neviens īsti peldējies nav. Kā arī principā visas smukās skolas, ko mēs tagad braucam garām, es ieslēgšu kameru uz otro pusi, tā. Tā ir skola, skolas korpus, šeit mācījos laikam pirmajā klasītē es. Tur tālāk var redzēt manu Ludzas pilsētas ģimnāziju, kurā es mācījos, kurā skolotāja man iemācīja būt godīgai un aizstāvēt savas tiesības un aizstāvēt citu cilvēku tiesības. Tā, tas laikam ir bērnu dārziņš, mums ir kolosāla pilsēta, Ludza, brauciet pie mums ciemos un tā kā braukt uz ārzemēm tagad vispār ir diezgan apgrūtinoši un... Ja es nekļūdos, mēs piebraucam tagad Ludzas policijas iecirknim klāt. Jā, Ludzas policijas iecirknis. Jā, re, kur... Tūlītās mēs tur iesim, iekšā, droši vien. Tā.
Es domāju, ka Ludzā ir viss kriminālais apstājies, jo tagad es esmu policijā. Man nav maskas. Principā nav, lai es jūs brīdinu. Es negribu apdraudēt jūsu drošību. Paldies! Pirmo reizi šeit esmu. Nekad nav būts, cik ekskluzīva iespēja. Paldies jums liels. Labi. Tā. Tagad šeit ir inspektors, pie kura es tagad būšu ciemos atnākusi. Tā, kabinets, es jūs nefilmēšu, jums noteikti, ka tas nepatiks, vai ne? Jā. Tā kā es tikai sevi. Nu, godīgi jāsaka, ka finansējums Ludzas policijai ir ļoti slikts. Remonts nav taisīts, gadus simts. Nu, reāli, nu kāpēc jums neuztaisa remontu? Uz kurien aiziet budžeta nauda tagad? Dārgie draugi, paskatieties, kādas ir sienas. Paskatieties. Tas taču nav normāli, kad cilvēkiem, kas rūpējas par mūsu drošību, viņiem vajag strādāt tādos nenormālos apstākļos, kaut kādas nenormāli vecas žalūzijas. Nu, tā taču nedrīkst, vai ne? Tā, nu jums tiks pie jums paskaidrojums. Nu... Kā pēc jūs stāvēt pie poliklinikas? Es stāvēju uz ielas. Nu, pretī poliklinikas uz ielas, jā. Es varētu varbūt nezināt, ka tā ir poliklinika. Tā, vārdu uzvārdu jūsu. Man nav dokumentu līdzi. Nu, vārdu uzvārdu. Jā, Jelizaveta. Vai tā, jā? Korotkova. Es pirmo daļu tikai atceros. Ā, nu, supratāt, tagad visa Latvija zinās, kad man būs dzimšanas diena. Atslēgties un pēc tam. Nē, tātad 2708 82. Tagad jūs visi zināt, ka man drīz būs dzimšanas diena. Tad datu bāzi pārbaudīšu? Nu, pārbaudiet. Es visu laiku vienmēr slēpu, kad man ir dzimšanas diena, bet tagad šitā uz visiem, uz visu Latviju pastāstīju, kad man ir dzimšanas diena. Redziet, kā... Tā kā man drīz būs dzimenīte. Brauciet uz Ludzu, svinēsim. Jā, protams, nav forši Ludzas, neatbalsta valsts Ludzas policiju, nauda aiziet kaut kur, es nezinu kur, bet tas nav godīgi, ka šit tādos apstākļos cilvēkiem ir jāstrādā. Nav normāli. Tie galu galā tie ir cilvēki, kas rūpējas par mūsu drošību, kuri aizstāv mūsu tiesības. Tas nav labi, ka viņi tādos apstākļos ir spiesti strādāt. Jums pat nav kondicionēra šeit. Es varu iedomāties, cik jums bija karsti, kad bija plus 35 grādi. Saulainā puse jums ir, vai ne? Dargie draugi, cīnīsimies par Latvijas policijas tiesībām uz atbilstošu darba vidi. Man raksta, ka mūsu policija aizstāv valdību, nevis iedzīvotājus. Nu, nezinu. Es domāju, ka policijā ir daudz godīgu cilvēku palikušie un nedrīkst visus ar melnu krāsu mālēt. Nu, viņiem ir grūts darbs. Es laikam nevarētu tādu darbu veikt, protams.
kāpēc policistiem nav māksla, bišas to var iesūdzēt cilvēku tiesi pārkāpumus, arī viņi bez maskas atbrauc, nē. Nē, es nebūs man nekādu pretenziju pret Lūdzes policistiem, mēs visi esam no vienas pilsētas un nevienam neko ļaunu nevēlam galu galā. Tā. Es tā saprotu, ka policista kungs meklē manu identitāti. Jā. Jā. Es varu ar savu roku rakstīt, ja vēlaties. Nu, es rakstīšu. Var sākt diktēt? Jā. Tātad šodien... Cik jūs atnācāt no sākuma? Es pamodos agri no rīta. Bija vēs lietains laiks. Man nevajag sacerams. Tu tieši par pašu. To, kas stāvējāt uz ielas ar plakātu. Tas man tikai fakts interesē. Es to tas līdz tam nonākšu. Tad es iedzēru kafiju. Un es atceru, man ir atvaļinājums tagad. Es esmu pati dzīvoju, strādāju Rīgā, bet pati esmu no Lūdzas, Lūdzāniete. Es atbraucu uz atvaļinājumu uz Lūdzu, bet iespējams šeit arī palikšu, jo man iespējams piespieda vakcinācijas dēļ vairs nav darba skolā. Tāpēc es varbūt esmu bezdarbniece. Atcerējos, ka mums nākošu nedēļu Lūdzā ir pilsētas svētki. Es nolēmu sagatavoties pilsētas svētkiem, kaut kādu svētku tērpu savu uztaisīt gribē. Es savu uztaisīju kroni no folija papīra, ko jūs tagad varat redzēt man uz galvas. Un es vienkārši gribēju padalīties ar cilvēkiem, ka tas kronis nav īsts. Un es izgāju ar šo plakātu uz ielas, un tad atbraucāt jūs, un mēs šeit tagad runājam ar jums. Cik jūs apmēram iet? Neatceros. Es esmu atvaļinājumu aizlaiku, neskaitu. Tā kā tā. Man šķiet, ka cilvēki garām braucēja, viņi ļoti labi saprata manu to ideju, ka kronis nav īsts. Nekādu pretenziju nebija, es nevienam netraucēju. Tā kā ļoti interesanti, kas varētu te notikt. Jā. Atceras, kā arī Lūdzes pilsētas svētki, jā? Uzveidot savu kostīmu. Jā. Izveidoju savu kostīmu. Kura elements ir kronis? Kronis. Es varu kroni atstāt kā lietišķo pierādījumu. Es sev vēl varu uztaisīt. Nu, tā vispār nav problēma. Kroni no folija, ja? Jā, no folija papīra. Esmu ķīmijas skolotāja. Folija sastāv no alumīnija. Metāls alumīnijas, ļoti vieglas metāls. Šis metāliskais spīdums, viņš ir raksturīgs arī sudrabam un arī platīnam. Un es gribēju cilvēkus informēt, ka kronis... Saku, nu jums galīgi mēbeles ir sliktas. Nu, valsts parūpējieties Lūdzu par Lūdzas policiju, viņiem vispār uz šī krēsla, zināt, cik daudz nervozu cilvēku ir sēdējuši un vēl sēdēs. Viņiem vajag, lai būtu ērti. Nu, kroči, es uztaisīju šitādu plakātu. Šitādu tar plakātu. Korona nie nastajaišie. Nu, man ir krievu saknes, es uzrakstīju arī krievu vārtiem. Es nezinu, kas ir neatbilstošs situācijai pašreiz. Nu, tagad sēžu... Korona nenastējuši? Jā, lūdzu. Es jums varu atstāt, ja gribiet. Kroni varu atstāt, šo varu atstāt, pati varu palikt. Nu, jums taču būs jautrāk ar mani. Jums te, kas jums te par cilvēku? Ģimene arī jums taču ir, ne? Ģimene mani atbalsta.
Nu, kā jūs bez ģimenes būsiet ģimene, bez ģimenes, ja jūs gribat šeit palikt? Ah, jā, nu tiešām, tiešām, nu labi. Es viņus varētu uz šeit pasakt, man ir ļoti laba ģimene. Tie darbinieku pagaidām. Nē, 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 es nestrādāt, es atbalstītu morāli, dziesmas, dejas. Tā, uz tiesi plakāt, tam tieši, tālāk. Izgāju uz ielas? Izgāju uz ielas pastāvēt ar viņu, un tad atbraucāt jūs. Viss. Un tagad te mēs esam. Uz pašas ielas nestāvēju. Nu, es tur staigāju, tur šurpu, tur šurpu, nu, turpu, šurpu, turpu. Man nav viena konkrēta GPS punkta, es tur staigāju. Un vienkārši stāvēt, ja? Jā, smaidīju. Un smaidīju, jā. Smaidīju. Sabiedrību piesauc, kādas nekārtības darīt, vai ne? Nē, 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 nē. Ko jūs? Elpoju svaigu gaisu, jauka, brīnišķīga, lietaina diena. Es jums gribēju tēlaini visu aprakstīt. Ar emocijām, ar izjūtu, ar dziļumu. Gribēju pastāstīt jums visu, kas notiek. Dārgie skatītāji, pašreiz policists, kas ar mani runā, ir ārkārtīgi kompetents un pieklājīgs. Man nav nekādu pretenziju pret Lūdzas policiju, bet man ir pretenzijas pret valdību, kas uztur mēbeles. Nu, paskatieties, kādas šausmīgas mēbeles ir šeit kabinetā. Nu, tas taču nav normāli uz šīm mēbelēm, cik nervozi cilvēki sēdēs. Tas nav pareizi. Jūs atnācat viena pati piketa, nekāda nebija nerīkot pārējā. Es pati par sevi, pati par sevi. Tas bija individuālais lēmums. Šitā. Atnācāt jūs? Tur jau sievietes bija vai? Es pat nepamanīju, kas tur bija, nebija. Es tikai sev uzmanību pievēršu, atbildu tikai par sevi. Neatceros, vai bija sievietes, vai nebija. Neatceros nekādas sievietes. Vairāk vīriešus atceros. Jā. Tas, protams, tagad nav trendā Latvijā. Tagad mums ir praida nedēļa, bet nu, es vairāk uzmanību tomēr vīriešiem pievēršu. Nu, es nevaru, nu, pa krievu valodā, nu, tomēr esmu valsts iestādē. Piketu jūs nerīkojāt, jā? Un nebija pieteikts jūs, kā jūs nebija. Tas nebija nekāds pikets, tam ar piketu nav nekāda sakara. Nekādā sakarā, nē, jūs ievada maldināšanā, iespējams tagad Lūdzā notiek kaut kādi, nezinu, noziegumi ļoti neskaisti, jūs tagad savu zelta laiku tērējat uz mani. Tur varbūt kaut kāds noziegums ir noticis. Un kolēģi ir brīvi arī pagaidām, kas dežurē. Nē, es esmu vienīgais iecirknī. Nē, nu tas labi, ka vismaz nav tā, kā viens cilvēks uz visu iecirknī ir atstāts. Es domāju, ka Lūdzā viss ir kārtībā. Lūdzā ir labās, drošās rokās. Ļoti korekti pret mani izturās nekādu... Pretenziju nav. Man pieredzējuši cilvēki saka, ka policista kungam vajadzētu pierakstīt visu, ko es stāstu par laiku, par cikos es pamodos. Paldies, Robert, es zinu, ka tavs viedoklis ir ļoti svarīgs. Tā nekādas pikas nerīkot un nevienu nepiesaucu. Nepiesaucu, tikai dievu piesaucu. Pikas ir nebija pietis, jo gāju individuāli. Jā. Vēl kaut ko papildināt? Es nezinu, es izlasīšu. Ko atlākātu vēlaties?
parādīt, ka kāpā kāds tāds rūpās. Kronis nav īsts. Kronis nav īsts. Čitām tur rakstīts. Korona nie nastajašie. Nu, es pēc tam izlikšu bildīti. Gan jau policista kungs mani palaidīs prom. Un nezinu, kādas te varētu, kāda būtu, varbūt jautājumi. Atceramies, nākamnedēļ ir Ludzas pilsētas svētki. 14. Datumā Ludza ir senākā Latvijas pilsēta. Ludza ir brīnišķīgs pilskalns, kas kādreiz ir piederējis Stefanam Batoram. Tas ir Ivana Bargā galvenais pretinieks. Šeit ir kolosāls vēsturiskais mantojums. Tā kā brauciet uz Ludzu, priecāsimies, Ludzā ir daudz, daudz ezeru. Ar robežām tagad ir problēmas tikt kaut kur. Apceļosim Latviju, brauciet uz Ludzu, šeit ir kolosāla pilsēta, kolosāla pieklājīgi policisti, nekādu pretenziju man nav pret viņiem, remontu, es tagad cīnīšu, kaut kā vajag, lai viņiem ir normāls remonts, ir uztaisīts. Kondicionēra cilvēkiem nav saulainā pusē, tas ir neadekvāti vispār. Es jau, jūs droši vien mani gaidiet. Es nekavēšu jūsu laiku, tā, es izlasīšu un... Tā, uzskatāt, ka neesmu neko pārkāpusi, ja? Es neko neesmu pārkāpusi. Nekam pārgumu neesmu izdarījusi. Vēl kaut ko papilnāt vēlties. Nē, a jūs uzskatiet, ka es esmu kaut kādu... Nē, es pagaidām neuzskatu neko. Mums par man jūsu viedoklis interesē. Man jūsu viedoklis ļoti interesē personu. Tiks jautājums. Ja būtu jūs piketā kopā visi, jā, tad būtu jau uzreiz zināms, ka tas ir pārgumu. Nē. Nu, jūs kā sakat, ka... Jums ir tāds rūkraks, jums vajadzētu būt ārstam. Atceros konkrētu laiku. Es esmu atvaļinājumā un atnāt uz ielu. Atvaļinājumā, ka arī ir Ludzas pilsētas svētki. Es veidoju sev kostīmu. Es varu izlasīt jums. Jā, izlasīt. Nu tā, lai es arī redzētu. Jā, Ludzas pilsētas svētki. Es izveidoju sev kostīmu proti kroni no folija papīra, kurš nav īsts kronis. Un uztaisīju plakātu uz kartona papīra uzraksts korona nie nastajašie, pēc kā es izgāju uz ielas un smaidīju. Nekādas nekārtības, kā arī nepiesaucu sabiedrību saīkot nekārtības. Es atnācu viena pati individuāli nolēmu. Jā. Un neatceros, vai bijas tas sievietes jaus ar plakātiem. Pilnīgi pareizi neko neatceros. Jā, nekādu piketu es nerīkoju un nevienu uz to nepiesaucu. Kā arī piketu nebija pieteikums, jo gāju individuāli. Jā. Ar plakātu es vēlējos parādīt, ka kronis nav īsts. Es uzskatu, ka nekādus likuma pārkāpumus neesmu izdarījusi. Tad ir pareizi. Vēl papildināt kaut ko? Jūs ieteiktu kaut ko papildināt? Tas ir jūsu paskaidrojums. Jums ir vairāk pieredzes šādos jautājumos. Ko es gribēju pārādot, to pagaidāmas pajautāju. Jā? Jā. Nu, ko man tagad vajag izdarīt? Tagad jāpieks no maniem vārdiem uzrakstīt pareizi. Var uzrakstīt no maniem vārdiem, apmēram ir uzrakstīts pareizi. Jā, apmēram pa jā. Jo jūs nepierakstījāt par lietaino laiku, par man taču... Saulītes spīd. Tagad es, kad pie jums atbraucu, sāka saulītes spīdēt, kad es tur stāvēju liela lietus. No maniem vārdiem. No maniem vārdiem, apmēram... Uzrakstīts pareizi. Apmēram ir... Uzrakstītas pareizi. Izlasīju, man izlasīja pārakstu savu. Mēs kopā izlasījām. Nu, izlasījām ar atarpa. Mēs kopā ar policijas darbinieku izlasījām paskaidrojumu. Un es visam apmēram
Piekrītu. Ka man pret jums pretenziju nav nekādu. Vārds pierakstīt, jā. Pret policistu. Nu, es uzrakstīšu. Jā. Man pretenziju nav. Nu, varbūt būtu kaut kādi jautājumi, bet tas ir personīgi. Personīgi. Jā. Viss. Viss. Izlaidīsiet mani ārā. Izlaidīšu e-pastu ir un telefonu. Es... Un telefonu, jā. E-pastu prasa uzrakstīt. E-pasts man ir ļoti skaists. Jo es esmu tomēr ķīmijas skolotāja, jūs neticēsiet, bet tādas ir ķīmijas skolotājas. Tādi laiki tādas skolotājas. Stroncijas 90, tas ir radioaktīvais stroncija izotops. Atceramies, jā, viņš kļuva aktuāls tīpaši pēc Černobiļas atoma avārijas. Gmail.com, ja kas rakstiet man droši. Mums pilspalva beidzas. Nu, ne, cilvēkiem jā, jā. Nopērciet lūdzu, vismaz lūdzas policijai normālu pilspalvu. Labi, tagad es iešu promis jūs. Nu. Tā.